Lai novērstu problēmas ar negodīgiem māju apsaimniekotājiem, kuri no iedzīvotājiem iekasē maksājumus par siltumu un ūdeni, bet pēc tam nenorēķinās ar pakalpojumu sniedzējiem, tiek rosināts veikt izmaiņas normatīvajos aktos, paredzot, ka iedzīvotāji par komunālajiem pakalpojumiem varētu norēķināties tieši ar to sniedzējiem. Plašsaziņas līdzekļos šoziem regulāri nonākuši stāsti par iedzīvotāju cīņu ar namu apsaimniekotājiem. Tajos dominē jēdzieni parādi, maksāt nespēju un tiesu darbi. Tāpēc rodas jautājums, kas ir tas, kas vispār vilina uzņēmējus darboties šajā lauciņā. Par peļņas avotiem un riska faktoriem namu apsaimniekošanas biznesā plašāk skaidro Anete Bērtule. Pēc dzīvojamo māju pārvaldīšanas likuma nam apsaimniekotājiem jānodrošina mājas sanitārā kopšana, tehniskā uzturēšana, remontdarbi, administratīvo un pārvaldības darbību veikšana un par līdzekļu izlietojumu katrā pozīcijā vismaz reizi gadā jāatskaitās mājas iedzīvotājiem. Iztērēts mazāk nekā plānots, pārpalikums veido mājas uzkrājumu un to vēlāk var novirzīt remontdarbu veikšanai vai kam citam. To nosaka likums. Diemžēl nereti apsaimniekotāji par to piemirst un iedzīvotāji maksājumu atlikumu patur sev, tādējādi gūstot negodīgu peļņu. Apsaimniekošanās maksu precizi ļoti noteikti grūti. Otrais moments, vieni otri darbi no tās pat tehniskās apkalpošanas sanitārās kopšanās, pieņemsim, nebija izpildīti, bet bija paredzēts, pieņemsim, lasteku, sniegu, tīrišanā un tā tālāk. Un šeit ir, ja darbi nav izpildīti, bet apsaimniekotais naudu paņem un uzskat, ka tā ir viņu ienākumi, tā nav pareizi. Valsts un pašvaldība apsaimniekotājiem izmaksu tāmē ir jānorāda atsevišķi pozīcija peļņa, bet privāti uzņēmumi no šī vārda vairās, jo tas izraisa negatīvu iedzīvotāju reakciju. Alternatīva ir potenciālo peļņu iekļaut pozīcijā administratīvi izdevumi un mēģināt saimniekot pēc iespējas efektīvi, lai līdzekļu pārpalikums nestu pienācīgus ienākumus. Par šitiem 6 santīmiem es nodrošinu, ka būs laicīgi noreicināts par visiem pakalpojumiem, nebūs parādi pakalpojumi piegadātiem, tiesvedība, reiķina izrakstīšana, dzīvokļu īpašnieku intereses pārstāvniecība, grāmatvedība, atskaita sagatavošana un ja man paliks pāri, tad ir peļņa. Ja es neiekļaujos, tad man ir zaudējumi. Visbiežāk nam apsaimniekotājus piemin kā starpniekus starp dzīvokļu īpašniekiem un komunālo pakalpojumu sniedzējiem. Maksa par komunālajiem pakalpojumiem vedu aptuveni 2/3 apsaimniekošanas uzņēmumu budžeta, bet tieši šajā jomā, godīgi darbojoties Latvijā, nopelnīt nevar neko. Agrāk no komunālo pakalpojumu sniedzējiem pienācās procentu par savlaicīgu visu rēķinu nomaksu. Tagad šos pakalpojumus apsaimniekotājs nodrošina bez atlīdzības, turklāt nereti aizņemoties naudu, lai sektu iedzīvotāju parādus. Tas arī ir visbiežākais šādu uzņēmumu bankrota iemesls. Un tomēr konkurentu šajā biznesā netrūkst. Protams, vienmēr bijuši piedāvājumi varianti, laikam tā māja ir pietiekami simpātiska, neprasa daudz darba. Vienmēr ir bijuši arī tagad mums tā nemitīgi pāris apsaimniekotāji vajā, lai mēs ejam tieši pie viņiem, jo viņi būs vislabākie. Nam apsaimniekotāju asociācijā gan stāsta, ka visi tirkus dalībnieki ir vairāk vai mazāk vienā pozīcijā, un izdevīgie nosacījumi visticamāk nozīmē nelikumīgas darba līgumus ar pakalpojumu sniedzējiem, piemēram, individuāls darba veicējs noformēts kā mikrouzņēmums. Ir vairākas pozīcijas, kur optimizējot savus nodokļus var tā teikt, ja vieni otri apsaimniekotāji redz, ka viņi var samazināt apsaimniekošanas maksu, bet kad atnāk pārbaudē un rezultātā viņam tā apsaimniekošanas maksa bija samazināta tikai tāpēc, ka viņi nemaksē visus nodokļus. Kā galveno problēmu arī asociācijā min to, ka Rīgā vēl joprojām iedzīvotāji nevar slēgt individuālus līgumus ar daudzajiem komunālo pakalpojumu sniedzējiem, kamēr daudzviet Latvijā arī ārzemēs šāda iespēja ir. Pirms iepriekšējām vēlēšanām pašreizējais Rīgas mērs Nils Ušakovs gan solījis ieviest tiešos noreķins ar Rīgas ūdeni un Rīgas siltumu, bet šie solījumi pēc vēlēšanām piemirsušies. Anete Bērtule, Dainis Lācis, Latvijas televīzija.